Labdien, kolēģi! Esmu Sergejs Saivs, medicīnas fakultātes patoloģijas katedras profesors un praktizējušs ārsts patologs. Aicinu jūs izvēlēties par savu specialitāti patoloģiju. Patoloģija tā ir viena no mūsdienu aktuālākam un attīstošam medicīnas nozarem, kura pēta slimības attīstības mehanismus, nosaka slimības diagnozi un specifisku personalizētu ārstešanu un personalizētu diagnostiku. Un mūsdienās viena no svarīgākajiem medicīnas pilāriem balstas uz specifisku diagnostiku, uz mērķi atklāšanu šūnu un to pētījumu. Un tieši ārsts patologs ir tas, kas nosaka šo vielu klātbūtni šūnas, nosaka pareizu diagnozi un kas ir saistīts arī ar turpmāko ārstešanu. Patoloģija jums ļauj iemācīties noteikt šādu diagnozi, pavērst plašākas attīstības iespējas perspektīvā gan klinikā, gan zinātnē un arī startotiskajā sadarbībā. Tāpēc aicinu jūs izvēlēties šo specialitāti.